Es esmu Oskars, es esmu filmas, varētu tā teikt, fāters. Ja? Reāli priekš manis filma ir par cilvēku, kam ir problēma ar savu ego. Būtībā žanrs ir krimināla komēdija, bet priekš manis tā ir drāma ar komēdijas elementiem īstenībā. Man vājākais funkcija ir tie raksturi varoni. Apzinoties to, es varbūt centos to katru varoni uztaisīt tādu, ka viņš nevis atnāk un iziet caur kadram un aiziet projām. Viņš ir izdarījis savu darbu, viņu tehnisko, bet mēģināt viņā iedzīvināt katrā kaut kādu, nu, ka viņš paliek dzīves. Ja? Man tas lielākais kaifs ir tas, ka tie cilvēki, kas nāca, un tad, kad viņi nāk bez maksas strādā, kā mēs tur visi, tad ir pilnīgi cita motivācija viņam nāk. Viņi zina, ka pēc viņa nāk, tas nav viņam darbs, tas nav viņam, tā nav arī izklaide, nu, kaut gan varbūt daļai tas ir. Viņa interesanti tev būtu atraties uz laukumu, bet tas ir pilnīgi cita enerģija. Nu, mēs arī pat atsevišķi tiekamies, lai pirms filmēšanas izmēģinātu tos dialogus. Un dabija aktieri, kā galvenie Imants un Harijs, un Lauris un Andris, mēs viņam sapratu, ka viņi reāli tik ātri uzķer to ritmu un to tekstu, un tik ātri paņem to padara pa savu, ka viņiem mēģinājumi praktiski nebija vajadzīgi, viņiem mēs uz laukuma, jau kad ir īstā lokācija, kad tev ir īstais kofers rokās, īstās drēbes, bum, tad mēs ir parunāt, pasaka to tekstu, krutu, vai pasaka viņš citādāk. Nestrādā tas teksts, viņš davai to vārdu nomenu par kaut ko citu, un čingu, un tas aiziet. Priekš manis tie ir neatklāti aktieri, priekš manis viņi ir kruti aktieri, kas vēl nav ieraudzīti. Es viņus tiešām tā redzu. Šim neaktierim, kas ir vēl neatklātis aktieris, viņam noteikti pilnīgi cits process, kad īstenībā tu skaties uz viņu, vai viņā ir jau iekšā šī tie iedīgļi, vai šī saknes no tā varoņa, kas man ir vajadzīgs. Man patīkās ļoti strādāt, ņemt no šiem cilvēkiem rakt ārā, jo tur tik daudz tā materiāli viņos ir iekšā. Un tad ir kaivs, ka, piemēram, ko mēs aizskatros runājam, ka mēs skatāmies, ka Johaidīs no šitais čeks, tas tiešām ir tas varoņs, nu kā es sagadījies, ka tas ir tas varoņs, kad ir izvēlēti viņi ar diezgan tūtiem tēlam, tas cilvēks ir tas tāls. Tad man viena paziņa, draudzene, teica tādu lietu. Tad, kad viņa kniebjās ar čali, viņai ir ārkārtīgi nepatīk, ka tas čalis mēģina viņu apmierināt. Tā kā, savukārt, tajā brīdī, kad tas čalis ir egoistisks, nezinu, kāpēc viņai daudzreiz labāk patīk tas viss process. Viņam esot egoistiskam, arī viņa tiek vairāk apmierināta. Tad tas ir līdzīgi, kā es redzu savas attiecības ar skatītāju, ka es īstenībā necenšos apmierināt skatītāju, bet es cenšos apmierināt sevi. Un, jo tu nevari īstenībā apmierināt to skatītāju pa lielam. Tu vari viņu apmierināt tad, ja tu pats esi īstenībā apmierināts. Man liekas, kad skatītājs jūt to, vai tu centies izpatikt, vai arī izmāt tu vienkārši tā močījā. Un paņem ārā un ieliec iekšā. Bet viņš to dzīvi. O, šitā, vēlreiz paņem ārā un ieliec. Čiks, yes, ļoti labi. Gaidi. Uz priekšu paliec. Vēl dziļāk. Vēl ir kārtīgi uz priekšu paliec. Vēl šitā, tas top. Paldies, tā labi.